Turpinājumā citas aktualitātes protesta akcijā pie ministru kabineta varētu pielīties aptuveni 400 meža nozares pārstāvju, tā informē Latvijas meža īpašnieku biedrība, piebilstot, ka par labam tiek saskaņots iespējas ierasties ar vairākām tehnikas vienībām. Ja un līdzās mežsaimniecības nozares pārstāvjiem pie ministru kabineta protestēs arī lauksaimnieki vēršot valdības uzmanību draudiem, ka aiz Eiropas Savienības zaļās iniciatīvas saukļiem patiesībā, citēju, slēpjas privātā īpašumā esošās lauksaimniecības zemes apgrūtinājumu, kas nodara un nodarīs milzīgus zaudējumus Latvijas zemniekiem. Citāti beigas. Protesta akcija pie ministru kabineta plānot 5. martā, bet šajā rītā uz interviju esam aicinājuši ministru prezidenti Eviku Siliņu. Labrīt. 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 Bet vispirms pārunāsim arī nu pat dzirdēto aktualitāti par okupācijas muzeju. Sakiet lūdzu, kā vispār varēja jūsuprāt gadīties tāda situācija un kādēļ tāda ir izveidojusies, ka tika uzbrukts un iemests šis degšķīdums okupācijas muzejā? Ne, nu, vispirms man jāsaka liels paldies arī mūsu iekšlietu dienestiem, kur ir profesionāli veikuši savu darbu. Es tiešām novērtēju to, ka ļoti īsā laikā un ātri tika atrast vainīgā persona, jo, manuprāt, tas bija arī svarīgi cilvēkiem, kas strādā okupācijas muzejā, lai viņi justos arī turpmāk drošāk. Skaidrs, ka es arī sagaidu, ka augstāk stāvošās tiesības sargājušās institūcijas, prokuratūra un tiesa arī spēs izvērtēt šī nozieguma būtību. Nevis varbūt skatīsies, kā bieži vien tas notiek pēc burta, un tad tas viss darbs, kas ir izdarīts līdz šim, zaudē savu nozīmību. Mēs dzīvojam blakus kara apstākļiem, un jāsaprot, ka hibrīda apdraudējuma ir tāda šodienas arī zināma realitāte. Mēs arī aizturējām, manuprāt, februāra sākumā tas bija arī vēl viens cilvēku, un Igaunija aizturēja veselu cilvēku grupu, kur bija skaidrs, kas gatavojas hibrīdiem apdraudējumiem. Es vakar tikos ar Polijas premjeru Tusku, kurš arī brīdināja, ka mēs saskaramies ar hibrīdiem apdraudējumiem. Mums vienkārši ir jābūt gataviem, ka šādas situācijas var būt, tāpēc arī rūpīgi tām pievēršamies. Arī par šo konkrēto situāciju biju pārrunājis ar iekšlietu ministru. Un arī visos citos gadījumos, protams, es domāju, ir ļoti svarīgi, ka mēs saglabājam modrību gan no mūsu izmeklējušo iestāžu puses, gan arī no sabiedrības puses, ka cilvēki ziņo, nebaidās ziņot un ļoti svarīgi saglabāt tiešām šo, kā lai pasaka, tiešām tādu modrību vienam pret otru un arī sabiedrību. Jā, un iekšējā drošība, protams, ir arī prioritāte mums kopumā pat labam. Jā, jums tiešām šonadēļ tāds vizīšu laiks, varētu teikt, netais sākumā Parīzē, Francijā pie prezidenta Emmanuel Macrona. Vakar vēl bijāt arī Polijā, tikāties ar Polijas premjeru Donaldu Tusku. Nu, varētu teikt, ka zināmā veida vizītē pie ministra kabineta, arī pie jums nākamnedēļ dosies lauksaimnieki, mežsaimnieki. Otrdien, 5. martā, vai iziesiet ar viņiem aprunāties arī? Jā, ja tas nebūs drošības dienas, teiks, ka tas nav apdraudējums un protesti noradēs salīdzinoši mierīgi, protams, iziešu aprunāšos, jo skaidrs, ka mēs redzam, protesti notiek visu cauri Eiropā. Es jau iepriekš tikos ar zemniekiem un lauksaimniekiem, šobrīd arī pievienojušies, es saprotu, ir meža biedrības, informācija ir ļoti dažāda. Es saprotu, ka tās prasības mainās, attīstās, bet, manuprāt, mēs esam pieņēmuši par šo laiku arī likumprojektu, kas ir šobrīd Latvijā par Krievijas un Baltkrievijas graudu importu liegumu. Par šo ir atzinīgi izteicies arī Ukrainas premjers Šmihaļkungs. Vakar arī šo pārrunāja ar Polijas premjeru Tusku, kuram ir ļoti akūta situācija šobrīd uz Ukrainas un Polijas robežas, un viņš arī lūdz atsūtīt šo mūsu likumu. Iespējams, viņi arī pievienosies gan šim likumam, gan arī kopīgi ar mums versīsies Eiropas komisijā ar aicinājumu tomēr aizliegt Krievijas un Baltkrievijas šādu produktu importu Eiropas Savienībā. Bet kā šobrīd to mūsu likumu visiem vērtē tālāk Eiropā, ne tikai šajā reģionu valstī? Es neesmu slēpusi nekad, tas būs ļoti dažādi vērtēts, tas bija ļoti arī tāds politisks lēmums, jo skaidrs, kad nodrošināt to, kad visā Eiropā nebūs šo preču, mēs nevaram ar vienu šādu likumu, bet tas bija arī politisks signāls pārējiem kolēģiem, un redzēt, vakar arī preses konferencē Tusks paziņoja, ka viņš noteikti izvērtē šo iespēju un labprāt pievienoto šai iniciatīvai. Tas arī bija zināmā mērā šis politiskais mērķis aicināt arī citus rīkoties līdzīgi un pievērst Eiropas komisijas uzmanību jau daudz augstākā līmenī. Mm-hmm. Arī, kā Sigurds minēja, Francijas prezidents Emmanuels Macrons pirmdien Parīzē rīkoja sanāksmi, lai spriestu, kā stiprināt rietumu atbalstu Ukrainai pat labam. Tātad jūs arī tur bijāt klāt. Pie kādiem kopsaucējiem tur nonākts?
Jā, tā bija tāda gana neplānota sanāksme, kur mēs bijām uzaicināti diezgan kuplā lokā, arī pārstāvot vairākas ne Eiropas Savienības valsts. Piedalījās arī prezidents Zeļenskis, un mēs visi vienojamies, ka mums ir patiešām jāiedod tas, ko Ukraina prasa. Un viena no tām lietām bija munīcija, artilērijas šāviņi, kas viņiem šobrīd ārkārtīgi pietrūkst. Un līdz šim nebija skaidra vienošanās, ka Eiropa varētu pirkt no trešajām valstīm arī šos šāviņus. Un mēs panācām tādu konceptuālu vienošanos, ka mēs to darām, ka mēs pērkam arī no trešajām valstīm tagad, jo mums ir jānodrošina Ukrainai palīdzību tagad. Un manuprāt, tas ir no šīs sanāksmes viss, nu tāds labākais rezultāts. Protams, tur vēl ir zināmas procedūras, šobrīd Čehi ir uzņēmušies zinām tādu lomu, kur vairākas valsts ir izteikušas vēlmi pievienoties. Arī mēs vērtējam savu iespēju pievienoties Čehu iniciatīvai, bet tas ir tas lielākais, es teiktu, tiešām kopējais rezultāts. Un tad, protams, ilgākā termiņā, vidējā termiņā ir Eiropa vairo savas munīcijas ražošanas iespējas, un tad tā situācija varētu mainīties. Bet no kurām trešajām valstīm varētu šos artilērijas šāviņus? Nu, tur ir šobrīd dažādas iespējas, gan no Indijas varētu pirkt, gan, nezinu, iespējams, varbūt vēl no kādām, varbūt no Turcijas, bet svarīgi jau Eiropā ir arī, protams, no kā mēs pērkam, un tas vienmēr ir bijis tas ļoti jūtīgais jautājums, lai beigās tās nav kaut kādas mums naidīgas valsts, tāpēc tas nav vienkārši, bet kopumā es domāju, ka tas lēmums tiks panākts, un mums jau ir arī NATO sadarbības valsts, kas nav Eiropas Savienības valsts, no kurām arī varētu iegādāties šādas lietas. Tā kā. Jā, un starp citu arī lielu mediju uzmanību piesaistīja tas, ka Makrons pēc Eiropas līdera sanāksmes sacīja, ka nav vienprātības par rietumu sauzemes karaspēku sūtīšanu uz Ukrainu, vienlaikus arī norādot, ka neko nevajadzētu izslēgt. Vai Latvijā kādā situācijā, jūsprāt, varētu arī būt tā, ka tiešām sūtītu karavīrus uz Ukrainu? Nu, šis bija, es domāju, viņš mēģināja ar šo notestēt situāciju, un viņš uzlika šo jautājumu diezgan nesagatavotu. Un skaidrs, ka tas ir ārkārtīgi nopietns jautājums, lai viņu uzliktu varbūt tik svaigu, ja tā var teikt, jēlu, jo ne militārajā līmenī šobrīd bija apsvērta iespēja, kāda varētu būt šī iesaista vai dažādas citādas versijas. Tāpēc arī valsts nebija gatavs un arī Latvija nebija gatava atbildēt šo jautājumu, noteikti šobrīd tā atbilde šobrīd nē, jo tas, kas mums ir svarīgi, joprojām panākt gan NATO valstu, gan Eiropas valstu vienotību. Un tas, ko mēs redzam, dažāda tāda publiska ideju apmētāšana notiek šobrīd Eiropas līderu vidū, un tas ir tāpēc, ka šis jautājums nebija īsti sagatavots. Mēs sekosim līdzi NATO kopējiem norādījumiem, lai tādu lēmumu pieņemt, mums viņš ir jāapsvērš gan NDP, gan visdrīzāk vajadzētu arī parlamenta lēmumu. Tā kā es domāju, šobrīd svarīgākais, ka mēs pirmdien panācām iespēju palīdzēt Ukrainai to, ko viņi prasa. Ukraina šobrīd arī šādu atbalstu neprasa. Tā kā es domāju, šī nav tā pirmā aktualitāte. Bet ja NATO pateiks, piemēram, kādā brīdī, ka šie karavīri jāsūta, Latvija arī sūtīs? Es domāju, jo tie būs jautājumi, kas ir attiecīgi jāizvērtē gan mūsu parlamenta līmenī, gan izvērtējot visus riskus, šobrīd šāda lēmuma un šāda vajadzība vēl nav. Tā jau būtu reāli iesaistīšanās karā. Protams, tāpēc mēs apzināmies, kāds ir tas risks, un arī kaut vai šie publiskie paziņojumi ir ārkārtīgi sensitīvi, ar kuriem, es domāju, mēs nevaram spēlēties, jo tāda ģeopolitiskā situācija arī mūsu sabiedrības vidū ir ļoti jūtīga. Par citām spēlēm un saspēlēm pedagogu arodbrīdība lūgus tagad ir valsts augstākās amatpersonas veicināt pedagogu streika vienošanās pilnīgu. Izpildi, ko jūs kā premjere vēl varat darīt šajā situācijā? Jūs skaidrs, ka šis temats ir ārkārtīgi karsts vairākus gadus. Pašreizējā izglītības un zinātnes ministra šo reformu izglītībā ir virzījusi gan iepriekšējā valdībā, gan tagad arī jūsu valdībā, bet arotbrīdība joprojām ir pret un skaidrs, ka tur tā vidusceļa vispār šobrīd neizskatās, ka varētu panākt. Ko es esmu teikusi un kas man palīdz visā šajā, kā lai pasaka, tik daudzu interešu un vajadzību, tajā klāstā orientēties, es iedomājos par bērnu. Un es iedomājos, kas būtu bērnam, kurš šobrīd aug un attīstās, kas viņam būtu labāk. Viņam būtu labāk, lai nebūtu šāda vispār raustīšanās dažādu interešu vidū, lai bērnam būtu viss pieejamie priekšmeti, lai viņiem būtu skola, lai viņam būtu skolotājs, kas nenāk uz skolu, nesaka, viņš ir noguris, un nenāk uz skolu, nesaka, ka viņš nezin, kas būs rīt, bet ka viņam ir skolotājs, kurš nāk uz skolu sagatavojies, priecīgs ieraudzīt šos bērnus un spējīgs kvalitatīvi iemācīt to, ko bērnam vajadzēs, lai viņš vainu izvēlētos startēt tālāk kādā profesionālā izglītībā vai augstskolā. Un man bija ārkārtīgi tādas padziļinātas sarunas ar pašvaldībām par šo reformu,
un arī par piedāvājumu turpināt apmaksāt tātad šīs visas izglītības programmas pēc tāda programmu finansējuma, lai nebūtu tā, ka tur, kur ir mazās skolas, mazāk bērnu, mēs nevaram arī apmaksāt, jo ir mazāk bērnu, ne fiziku, nu es nezinu, vienalga, bet mazāk apmaksāt tātad kopumā finansējumu un skola ir vai pašvaldības spiesta taupīt vai darīt tos citu skolu rēķinu. Un manuprāt, šis piedāvājums programmu finansēšanā ir labs, tas piedāvā veselu komplektu arī tādu tā standartu, kas būtu vajadzīgs bērnam, ne tikai skolotājs, bet arī asistenti un dažādi šie palīgi, jo arvien vairāk mēs redzam, ka ir bērni, kuriem ir dažādas iekļaušanās problēmas. Un tāpēc es redzu, ka mums ir jāiet ar šos priekšu, mums arī pirmdien koalīcijā būs nākamā vienošanās, vai mēs varam pieņemt šos izglītības likuma grozījumus, kas dotu tām pašvaldībām, kas skaidri arī teica klātienē, ka viņas vēlas iet šajā reformā uz priekšu iespēju arī virzīties tālāk. Bet ja būs pedagogu streiks šopavasar, ko jūs darīsiet kā premjeri? Nu, iešu ar viņiem runāšu, bet ziniet, kā streiks ir jāsaprot par ko streikos. Jo vienmēr streikos par to, ka pietrūkst... Streik prasīt neizpildi, kā norāda viņi. Ja... Slodžu balansēšana. Slodžu balansēšana mainās, jo modelis ir cits. Un es domāju, tas ir jāsaprot, ka šī dzīve un šī programma mainās. Viņa nav tāda, kā iespējams streikotājiem. Tā situācija bija divus gadus vai gadu atpakaļ. Šodien Izglītības ministrijas piedāvājums iekļauj zināmā mērā arī šo slodžu balansēšanu jaunajā programma finansējumā. Un es domāju, Izglītības ministrei kopā ar arotbiedrību ir jāturpina sarunas, ja vajadzēs. Palīdzēšu izskaidrot, kā šī jaunā situācija palīdz šīs slodzes sabalansēt, jo tā vairs nav vakardienas situācija. Ja nu skaidrs, ka tas skar arī pašvaldības un pašvaldībām arī ir finansiālā situācija ārkārtīgi satraucoša, to mēs arī šonedēļ intervijā skaidrojam ar pašvaldības savienības vadītāju. Lūkosim, kā šie temati, par šo tematu mēs runāsim tad nākamreiz ar jums arī plašāk. Paldies, ka šorīt bijāt un skaidrojāt. Paldies, ka paaicinājāt. Paldies ministru prezidentu Eviku Siliņu šorīt pie mums.